Jāga, ja vajag degvielu lietu, ja vajag degvielu lietu, tad to vajag vienam paralēli darīt. Savādāk jūs tu pieskrūvēsiet riteņus un pēc tam abi liesiet degvielu. Kuri loģika? Nu vot, uzkārāmies, bļaģ. Pizdzēts. Tagad abi liesiet degvielu, ja? Šo, viss pietiek. Brauc, brauc! Es esmu sinhroni apmetāties. Es redzēju, ka viņš griežās uz apstājos. Jā, viņš sinhroni baigi. Gītins.